nevaram atrast, kas varētu kaut ko par to nojaust. Un ir jau bieži vien arī tas reizīm tāds, kas dažās vienā konkrētā vietā, man uz to melodiju dzieta, man nav bijis tik daudz, un katram vienos svētos ar to pašu melodiju dziedā vienus vārdus, citus. Un mēs paši esam pārliecinājušies par to, ka dziesmu vārdi, kurus mēs dziedām virsūs tās melodijas, ļoti mainā melodijas rakstu. Un tā kā varbūt, jā, tieši tā, ka varbūt Jurjānam nebija laika, varbūt viņam likās, ka tas pats par sevi sastāvot, Jā, bet toties, kā Gauriņš savas mātas nāsas un radinītas pierakstīja, viņš pierakstīja visiem vārdiem, ko viņi spēja atcerēties. Jā, jā, tas ir radinītas. Jā, viņš ievērta visiem vārdā. Nu labi, bet tās, kuras var dziedās ar dažādiem, tās, nu, kuras lieto ar dažādiem tekstiem, tās ir tie kodu balsti. Jā, man arī vecā māte nodziedāja vienu Sevijas balsu, un pēc tam es atrodu Vītolīnu bērnu un bērnu dziesmās, ka tā ir teicēja Aņa Kartupeļa teiktā vedību dziesma ar vārdību salsmēri. Salsmēri dod man kā paslēdzību. Bet man vecāmāt apdziedāja to, jā, un tieši tā man melodija, tā kā ir viens labālais balsts, un ar to mēs, tā kā suitenis, krustabās dzied, jā, tās melodijas, pēc tam vai kādu apdziedāt koksa to pašu melodiju, tāda ir viena melodija, ko visu maka, jā, un tad ar to dzied pēc vajadzības vārdus, tā, bet no šī nav tā kā apdziedā, no šī nav, bet vienā paldies tā, ka tos vārds ir savu, jo tie vārdi jau kā to piedrās, kas mums vēl būt dzīvotāji Latvijā? Ā, reku kurpu rubritiku un pasveicināsim arī ar šo dziesmu, domās trīmes dzielturus, jo no tiem arī šo dziesmu iegūt, kad 80. Gadu Reigās Tukačs Jānis, kurš jau arī devies, es vezinē, viņš man aizvērš pie atjaunotajiem dzielturiešu, pie atjaunotajiem dzielturiešu, pie un no viņa šo dziesmu vienotoju. Varbūt jā, tu arī kādreiz dziedās, kurpu rubritiku, mums jau nesam. Un arī tur bija tikai 24, un es tur piešāvu vēl vienu 4, lai redzēt, ja tur čeksīts man vārds. Jūs varat vēl papildināt, jūs ir pamāc, bet ne viss 4, ja arī kur melodiju var nodziedāt. Tas ir, nu jā, es jau to iekšējās ritmus vai kaut kas vēl cits tās neizsakāms, jā. Citu pieņem un citu nepieņem, citu rēti nodziedāt un citu ne. Nevar vienkārši mehānismu pielikt klāt no grāmatas, o, šito labus mēs tādu pieliksim, tur mēs zinām, tā. Labi. Kurpuru ubutiņu tumšajā ienāk smiņā, tumšajā ienāk smiņā. Tā ir tā, ka viņš tur augstā nedaudz vēlas un nedaudz vēlas.
nekāds dēļ un dabūs līdz, vai ne? Nu, kurš pirmais esi? Tas ir pārvaldīts. Jā, kurš Pilnī mēži, tie vīruši,
saules gaudžu vasarī. Un tad, domāju, laiks tajā otrējā, es ar sauli sadarēju. Noliekam lāpiņas, noliekam visu, kas ir domās, noliekam